Re, viss ēters ir te! Bet, lai Latvijas augstākajā vietā Gaiziņkalnā Allaži plīvot uz sarkam, balts sarkanais karoks tam jāpieder latviešu tautai. Ar šādu pārliecību ASV dzīvojušie Gaiziņkalna mantinieki ir izteikuši vēlmi kalna virsotni atdāvināt valstī. Viena no mantinencēm ir devusies mūžībā, un tas iespējams var mainīt Gaiziņa likteni. Pirms 6 gadiem sāktās sarunas par Gaiziņkalna virsotnes dāvinājumu Latvijas valstī joprojām ir strupceļā un šķiet kādu laiku vēl arī netiks atrisinātas. Kā RTV ziņām apliecina Apeļu dzimtas juridiskais pārstāvis Matīs Dāvis Kukainis, pērn 20. Oktobrī trimtā dzīvojošā Inese Apele ir devusies mūžībā. Inese ir mirusi, viņai nebija bērni vai vīrs. Mantinieki ir Ineses brāļi un māsa, kas jau ir kopīpašnieki. Mantinieki plāno virsotni ap hektāru dāvināt valstī, tikai virsotni, vai nu pašvaldībai, vai valstī. Diemžēl līdzinējās sarunas ar valsti par dāvinājuma pieņemšanu nav bijušas rezultatīvas. Lai arī virsotne tiktu atdota par baltu velti, valsts baidās uzņemties pavadošās saistības, kas mērāmas vairākos miljonos eiro. Ir virkne nosacījumu, ar kādiem šis dāvinājums vispār varētu tikt izpildīts. Un jāsaka, šie nosacījumi valstī izmaksātu ļoti dārgi, un tas arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc ļoti grūti turpināt sarunas. Otrs, ja būtu papildus resursu nepieciešama valstī, lai šo objektu uzturētu, tāpēc arī tas dāvinājums arī līdz šim nav noticis. Ja šīs prasības nemainās, īsti nav iespējams runāt par šī dāvinājuma pieņemšanu. Savukārt Medonas noda pašvaldība, kas šobrīd apsaimnieko Gaiziņkalna dabas teku, pauž gatavību pieņemt šo dāvinājumu un meklēt finansējumu, taču mantinieki vairākas lietas uz sarunām ar valsti. Pēdējos gadus pašvaldība faktiski nav iesaistīta šajās sarunās, kad mēs īsti nezinām, kas tur ir noticis, bet dāvinājums kā tāds valstīs valstī nav. Līdz ar to tas valsts ir privāti īpašums joprojām, un tur īsti attīstīt nevar ne valsts, ne pašvaldība. Mūsu intereses būtu, lai šis kalns attīstās viennozīmīgi. Pirmkārt, ir jau vajadzīgs asfaltēts pievedzējuš, bet tie visi ir valsts ceļi, tā kā tas noteikti būtu numur viens, un pati virsotne, tornis, infrastruktūra. Es to redzu kā struktūra fonda projektus, vai tos realizē pašvaldība vai valsts, tas jau ir tīri tehnikas jautājums. Tikmēr ilgās peripētijas ap Gaiziņkalnu sabiedrībā raisījušas diskusijas, kur daļa negāciju tiek veltīta arī Apeles kundzei. Kā uzsver Matīss Kukainis, viņam nav saprotama šāda sabiedrības un mediju attieksme. Cilvēki pieņem, ka Ineses ģimenei tas ir jādara. Nevis priecīgi, ka kāds vispār apsver tādu iespēju dāvināt, bet ka tas ir viņas pienākums. Viņa pati samaksāja, lai uzmērītu atdalāmo virsotni un veic veselu virkni darbu, lai šo dāvināšanas procesu virzītu uz priekšu. Savukārt uz jautājumu, vai pastāv iespēja, ka pārējais īpašums bez virsotnes tiek pārdots blakus esošo zemi īpašniekam Jurijam Šefleram, Kukaiņa atbilde ir sekojoša. Ja Apeļu ģimene ir pietiekami latviska, ka gatava dāvināt virsotni Latvijas tautai, tad ir skaidrs, ka viņiem rūp arī vispārējā īpašuma liktenis. Bet pagaidām nav plānots to pārdot. Vispirms ir jāsakārto mantojuma lietas, tad ģimene izlems, ko darīt tālāk. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.